Labdien! Mēs tiekamies šī gada noslēdzošajā viedajā trešdienā. Kā ierasts, esmu Anda Šarkovska, un šī būs arī mana pēdējā viedā trešdiena, kur man būs iespēja šādi zumā satikt gan tos, kas mūs skatās, piedalās klātienē, gan tos, kas pēc tam skatīsies mūsu arī YouTube ierakstā. Un šoreiz noslēdzot šo gadu, ja pareizāk sakot, ievadot tādu vienu no gada skaistākajiem periodiem, kas ir svētku laiks, kurā mēs cenšamies mazliet apstāties, radīt skaisto apkārt sev, ienest tādu ģimenes sajūtu, mājīgumu vai vairāk kopienā, to sajust kopā ar mūsu līdzcilvēkiem. Arī mums gribējās noslēgt tad šīs svētdienas trešdienas 2025. gadā ar tādu radošu iedvesmas dzirksti par to, ko cilvēks var cilvēkam, radot to svētku sajūtu, varbūt reizēm no šķietam mazām lietām, reizēm iespējams no tādām fiziski lielākām lietām, lai to svētku sajūtu savā ciemvidē veidotu svētkiem tādu apburošāku, mājīgāku, aicinošāku, lai gribētos ne tikai vietējiem ejot garām piestādi, bet arī ciemiņiem iespējams mērķtiecīgi braukt, apskatīt vai doties ceļojumā, lai ieraudzītu šos skaistos vides objektus. Tad mēs esam aicinājuši Dainu Vanagu no biedrības radošā Vērgale un arī no viedā ciema Ziemupe padalīties par to, kā viņiem iet ar šo. Es domāju, būs noteikti ļoti daudz skaisti iedvesmu bagātu fotogrāfiju par dažādiem objektiem, ne tikai Ziemassvētkus, bet iespējams arī gada griezumā. Tad došu vārdu Dainai. Un tad arī tiem, kas ir klātesoši, iespējams, ja arī jums ir ar ko padalīties, tad mēs to ļoti labprāt dzirdētu arī noslēgumā, kā jums iet ar šo. Un iespējams arī, ja datorā azotē kāda fotogrāfija, tad iespējams arī variet jau pameklēt, un tad noslēgumā padalīties, kā tad izskatās uz svētkiem jūsu pusē ar to, ko ir radījuši iedzīvotāji paši. Un nu došu vārdu Dainai. Jā, paldies, Anda. Es jau uzreiz dalīšos jau ar prezentāciju. Pirmīt, tā kā viss aizgāja labi, tā kā es ļoti ceru, ka arī tagad viss aizies kā labi. Tā, kaut kur man pazuda. Ir pa visu ekrānu vai? Jā, ir skaisti redzam. Jā, jo man te pazūd kaut kāda poga, kurā gadījumā. Jā, tā kā labdien vēlreiz visiem, kas ir gan klātienē, gan tiem, kuri skatīsies iespējams šo ierakstu kādā citā dzīves brīdī, situācijā. Man ļoti liels prieks, ka man ir iespēja šodien būt kopā ar jums šeit un pastāstīt par biedrību Radošā Vērgale. Un mazliet droši vien arī tas sasauksies ar stāstu par ziemu, kuras darbojos arī pirms tam. Un droši vien pastāstīt par to, cik tad nozīmīgi ir pašiem darīt. Protams, ka ne visam ir tikai tā skaistā puse, bet ir arī tie dažādie izaicinājumi, lietas, ar kurām tikt galā. Bet par to tad visu es droši vien pastāstīšu arī laika gaitā. Ja es aizraujos ar runāšanu, tad Anna, tu man droši drīksti pārtraukt. Ja ir jautājumi, tad var droši vien, ka jautāt arī uzreiz, vai arī pēc tam mēs varam vēl parunāt, ja rodās kaut kādi papildus jautājumi. Un jebkurā gadījumā tad maziem solīšiem iesim uz priekšu. Kas nepārslēdzās? Jums arī nepārslēdzās, vai ne? Nē, nav pagaidām. Jā. Jebkurā gadījumā droši vien, ka, ja mēs tā chronoloģiski skatāmies, kā tad tā mūsu kopiena iesaiste ir sākusies un kā es tam guvu vislielāko iedvesmu, tad mazliet ir jāpakāpjas atpakaļ. Un te ir jāatskatās uz to laiku, kad Ziema svinēja 600 gadi un organizēja asfaltēšanas kongresu.
atdzīvinot gan dažādas vietas ar stāstiem, ar iedzīvotāju iesaistīšanos, mazliet kavējoties gan atmiņās, gan arī runājot par to, kas mums pašiem ir aktuāls. Un patiesībā tieši caur šo notikumu es sapratu, ka galvenais ir noticēt sev, noticēt tam, ka mēs varam paveikt, un arī mazās vietās var notikt lielas lietas. Un galvenais ir ticēt. Un mēs noticējām un ticējām sev, un mudinājām arī citus ticēt tam, ka varam. Un tieši tā mēs arī, principā, no pasākuma, kuram nebija nekā, radījām pasākumu, kuram bija gan režisors Mārtiņš Eihe, kurš arī noticēja mums un ļāvās tam plūdumam un ziemupes stāstam, piesaistot gan dramaturģi, lai palīdzētu mums šos stāstus izstāstīt, gan radām iespēju nākt kopā, gan satikties, sarunāties un radīt notikumu pēc notikuma. Un droši vien, ka tā bija tā sajūta, kad tu redzi, ka ir cilvēki apkārt, kuri ir gatavi tai vietai dot un ļauties notikumam. Un tas sabrīnojamākais bija tas, ka cilvēki tiešām paši nāca ar iniciatīvu, atsaucās. Un tā diena, kas rezultējās 6. augustā, bija pilna ar dažādiem notikumiem. Un ne tikai šis 6. augusts, bet arī notikumi pirms tam visu gadu garumā, pusgadu principā. Bet šis nebūs šoreiz stāsts par ziemupi. Šis vairāk ir tāds, ko es varu teikt, ka jūs varat arī pameklēt noteikti internetā par to, kā ziemupi svinēja 600 gadu. Tur, kad var atrast dažādas video par to, kā asfaltēšanas kongress bija diezgan nopietnas pasākums, kā rezultātā mums ir daži asfaltēti posmiņi. Tas gan ir pašvaldības ceļš un atrodas pašā Ziempē, varētu teikt, Ziemupas ciema teritorijā, bet, kā es saku, ar kaut ko ir jāsāk, un kaut kādā veidā mums ir jārod tā iespēja, lai mūs sadzird. Runājot par radošo vērgali, tas sākās ap to laiku, kad bija noticis jau Ziempei 600 gadus notikums. Es sāku strādāt Vērgales pagastā par kultūras pasākumu organizatoru, un bija skaidrs, ka kaut kas ir jādara. Pat es arī nebiju strādājusi pašvaldībā, līdz ar to pirmkārt jau sistēma mazliet jauna, otrkārt tu strādā vietā, kurā es tā kā pat esmu augus, bet tajā pašā laikā ir skaidrs, ka laiki ir mainījušies, cilvēki ir mainījušies, un es ļoti lielu daļu no tiem, kas šeit dzīvo, patiesībā nepazīstu un nemaz nezinu. Un tad tas viss pasākumu norišu kopums, jebkurā gadījumā bija tāds liels eksperiments. Un jebkurā gadījumā 2024. gada pavasarī es sapratu, ka es nevaru īsti strādāt tā, kā esmu strādājis līdz šim, jo man nav ne resursu, ne spēka, lai darītu lietas tā kā mazliet vairāk ārpus tā sava ierastā, ārpus kultūras nama robežām, jo jebkurā gadījumā katra arī dekorēšanas jautājums, arī lielāki, mazāki pasākumi. Tu saproti, ja tu esi viens, tad tu esi viens, un tu vari izdarīt krietni mazāk. Un kā gadījies, kā ne, es jau pamazām, jau 23. gada vasaras laikā jau sāku vērot, kas man šeit apkārt notiek. Pamazām sāku skatīties, kur cilvēki tā kā atsaucās, iesaistās. Un es pati, tad, kad es gatavojos šai sarunai, es sev noformulēju, ka tas bija tāds nolūkošanās process un tāds izlūkgājiens par to, lai saprastu, kas tad varētu būt tie cilvēki, ar kuriem varētu darboties un strādāt tālāk, un kurēji ir gatavi arī tiešām varbūt kaut ko darīt. Bet, jebkurā gadījumā, tas mans uzstādījums bija, ka kamēr es pati nebūšu parādījusi, ka es esmu gatava darīt vairāk nekā varbūt no manis prasa vai gaida, vai tikmēr ir ļoti grūti kādam iet un lūgt kaut ko palīdzēt. Bet
es zināju dažus mākslinieces, kas mums te vietējā kopienā darbojās, tad es iepazinos vēl ar cilvēkiem, nu, varētu teikt, atkal iepazinos. Kā rezultātā mēs arī sākām organizēt spēļu vakarus. Atkal mazliet savādākā veidā tu ieraugi, sastopi šos cilvēkus, iepazīsti. Un tad 24. gada agrā pavasarī sapratu, ka ir jāaicina kopā tie cilvēki, kurus es tā kā redzu, kur būtu gatavi nākt un darīt. Un tā mēs vienā vakarā sanācām kopā. 5 diezgan, ne, īstenībā mēs bijām beigās 7. Es aicināju 5 cilvēkus. Viena meitene bija paņēmusi līdzi savu māsu, it kā drošības pēc, bet beigās izrādījās, ka tas mutulīts un garainīgs tajā brīdī, kad sāka vārīties, tad viss viens otru arī pavelk. Un tas mans pirmais arī uzstādījums, ko es pat sev biju nodefinējis, ka es biju savākuši šīs meitenes, dāmas, sievietes kopā, un es sāku ar tīru lapu. Nu, ne tīru lapu, bet ar tiešiem faktiem. Jo es jau varu teikt, ka viss ir skaisti un ka mums ir iespēja tāda kā māja, bet bija skaidrs, pirmkārt jau bija apstiprināts jaunais pasākumu budžets, tad tu saproti, ar ko tu vari rēķināties, ar ko tu nevari rēķināties. Līdz ar to mēs sākām ar faktiem par to, kas tā kā plānots un kas varētu notikt, bet nu, kāda ir reālā situācija un cik daudz vai maz es varu veikt un vai viņas tā kā būtu gatavs nākt palīgā. Un tā pirmā saruna bija tāda mazliet baisa, jo tu tā īsti nesaprati, uz kurien tas viss aizvilks un vai tiešām tas viss notiks. Un pirmā reize arī bija tad, kad mēs visi saņēmāmies un uz ko mēs tā kā arī gatavojāmies, tās bija lieldienas. Mēs iesim uz priekšu ar bildēm arī diezgan daudzām, un tad jūs varēsiet arī mazliet salīdzināt, kā mēs esam šajā procesā auguši. Jo, ja pirmās lieldienas mums vairāk vai mazāk bija par tiem resursiem, kas mums ir pieejami, kas mums jau šeit ir uz vietas, kaut ko mēs atjaunojam, kaut ko mēs pārkrāsojam, tad meitenes eksperimentēja, tur taisīja no ģipša zaķus un olas un cementu, ko viņas tur jauz kopā. Un mēģināja saprast, kas ir tas, kā strādā un kas strādā. Tāpat mēs izvēlējāmies, ka mēs mazliet savādāk dekorējam. Izvēlamies tās vietas, kuras ir tās, ko mēs dekorējam. Jo tās vairāk vai mazāk vienmēr ir par centru. Vienkārši tie laukumiņi, kas mums šeit ir dažādi un dažādi pieejami. Un tad pamazām, jo mēs sākām tikties arī dažādu veidu pasākumos, tad mēs sākām kopā apmeklēt arī meistarklases pie Lailas Luzers. Mēs pirmkārt veidojām vispulītes, un tad kaut kā visā tajā laikā, kad tu jau radoši darbojies, un tur ir vairāk cilvēku, un viņi gan ne visi darbojās tagad šai radošā vērglē, bet tad jau tu sāc runāt, domāt, attīstīt to domu, un tad, kad mēs saorganizējāmies Margarietiņu meistarklasē, tad mums jau bija konkrēts mērķis, kāpēc mēs to darām. Mēs zinājām, ka tas būs ārā dekorācijām, mums bija savu domu, savu vīziju, jo principā arī tas, kā strādājam, vairāk vai mazāk ir sākumā šī ideja, saprast, kas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Protams, laika gaitā viss kaut kas mainās un viss var mainīties, bet jebkurā gadījumā ir kaut kāds tas sākuma impulss, lai nav gluži tā, ka katrs atnāc nolikt kaut ko, bet ka tomēr veidojās tas kopskats. Un pēc tam, kad mēs bijām jau saveidojuši Margarietiņas, tad mēs gatavojāmies pirmajiem kopīgi dekorētajiem Jāņiem. Tad mēs izveidojām lielu formātu Margarietiņu pļāvu skolas, kas ir arī mūžas priekšā. Tad mēs aicinājām vietējos, gan vietējos, gan tos, kas šeit brauc arī ar ziediem tirgoties. Mēs meklējām ziedu, puķu podus, lai tā kā viss tas būtu košāks, un patiesībā arī tā atsaucība no cilvēkiem bija diezgan liela, un mums diezgan daudz palīdzēja gan ar šiem ziediem, gan ar dažādiem materiāliem. Tāpat talkā nāca komunālā pārvalde ar atsevišķu lietu izgatavošanu, tur tos pašus sienas zārdus. Un tas, kas bija pats apbrīnojamākais, kad šī jau bija tā pirmā reize, kad jau sāk pamazām iesaistīties vēl cilvēki, skatīties, klausīties un domāt.
Un ir tā, ka vienmēr es teiktu, ka tādās radošās kompānijās ir cilvēki, kuriem droši vien, ka vajadzētu atņemt telefonu un neļaut, vai vismaz atslēgt internetu pieslēgumu, jo līdz ko rodās šīs trakās idejas, ko tu redzi Pinterest vai Instagram kaut kur vai kur citur, tas viss aug augumā un tieši tā arī bija ar mums. Nepateikšu, kur ir sakne, bet viena parādīja otrai ideju ar riteņiem, un tad radās ideja, ka mums vajag arī šos krāsotos riteņus. Un tā sākās akcija, kur mēs meklējām riteņus. Apakšējās bildēs var redzēt, cik daudz riteņus mums gan saziedoja, speciāli veda arī tieši uz vērgalu. Kaut ko mēs atradām no tiem, kas meklē, nevis meklē, bet vienkārši atdod. Un bija cilvēki, kas arī atsaucās aicinājumam. Un tiešām speciāli ar mērķi radošajai vērgalei arī šos riteņus nodeva. Kopā mums bija 14 riteņus, kurus tad pārkrāsoja, un tad daļa jau tika izlikta šķiet Jāņos, bet principā mēs vairāk koncentrējāmies uz Dāras svētkiem, kas mums bija tā kā analogi pagastsvētkiem. Un bija skaidrs, ka tas bija jau tāds viens posms, tāds vasaras sezonai. Te var arī redzēt dažus no riteņiem augšā ar puķiem rotā. Tie ir tie, kuri jau tika izvietoti ātrāk. Un tad nāca dārza svētki, un likās, ja ir dārza svētki, tad vajadzētu kaut ko gaisīgu. Un tad radās doma, ir jātaisa sapņu ķērāji. Un ir skaidrs, ka tie nav mazie sapņu ķērāji, kurus tu piekabini mašīnā pie spogulīša vai gultas galā piekabini, bet ka tiem, ja tu viņus lietas ārā vidē, ka tie tad ir lielie sapņu ķērāji. Tad vienai no dāmām vīrs taisīja, atrada risinājumu, kā taisīt šos riņķus. Tad mēs meklējām lentes, mums bija pieejams tādas strēmeles, kuras tad tina, un tad bija tāds, ko izmantojas karās. Kopā, es teiktu, ka 6, 8 cilvēki radīja 40, ap 40, teiksim, lielformātu sapņķērājiem, kurus tad tālāk mēs izmantojām jau Vērgales dārza svētku dekorēšanai. Un bija skaidrs, ka tajā brīdī, kad tu sāc kaut ko darīt, tad šeit var redzēt, ka mums ir viena zīme ar gulbja tādu logo un ar uzrakstu Vērgala. Tas mums atrodas uz šosejas malā, Liepājas Ventspils šosejas malā, kas tā kā vedina braukt Vērgalē, kas ir 2 kilometrus uz augšu. Un tad pārējie izvietojās vairāk vai mazāk pa centru. Un centrā mums ir arī skolas priekšā ir liels ozols, un tad mēs bijām izdomājuši, ka varētu sakarnāt šai ozolā, līdz ar to tas ozols iegūtu arī pilnīgi tādu savādāku, mazliet mistiskāku to noskaņu. Nu jā, un tad bija šie mūsu pirmie dārza svētki. Šeit var redzēt mazu ieskatu augšā lielformāta ziedi. Tie principā visi ir viena mūsējā Agija Rozentāla to ir veidojusi. Kaut ko mēs arī esam darījuši. Mēs tās konkrēti margrietiņas un visbulītes, bet principā Agija ir tā, kas mums dara visabrīnojamākās lietas. Un, ja vajadzēs, viņi vienmēr atradīs, kā tieši tā tapa arī lielie taureņu spārni, jo tas, man liekas, arī bija pirmā reize, kad mēs tikām pie tāda reāla atbalsta, jo toreiz mums pagastu pārvaldē iedeva, mēs prasījām un lūdzāmies, un mums iedeva finieru, un tad beigās komunālā pārvalde atrada risinājumu, kā šos spārnus var nostiprināt, un tad es atceros, ka mēs arī vienā no šīm radošās Vērgales meitenes mājām, tad arī šos spārnus veidojām. Viņas grieza, slīpēja, un pēc tam nāca mūsu mākslinieku meitenes, kuras atkal krāsoja. Un droši vien, ka tas te mūsu komandā arī ir visburvīgākais, ka mēs esam ļoti dažādas. Ir tādas, kuras ļoti labprāt runā, iet, meklē, dara. Ir tādas, kas uzstājās publiski, ir tādas, kuras nekad publiski, ja varēs, nekāps nekur uzstāties, bet viņas ir atkal tās, kuras darīs, kuras meklēs dažādas risinājumus, kuras visticamāk slīpēs, krāsos, gruntēs, lakos.
Tad mums ir atsevišķi arī mākslinieces, un tad mums ir atsevišķi vēl ir, mums ir arī savs fotogrāfs, jo principā mēs arī sapratām, ka tas, ko mēs darām, nav tikai mums, un ka ir svarīgi šo procesu parādīt, jo tajā brīdī, kad mēs kaut ko prasām, gribās arī parādīt, kas tad ir tas, kas tapa. Un tad pirmais tas impulss bija ar šiem riteņiem, kad cilvēki mums atdeva šos riteņus. Tev liekas, nu ir jāparāda tā, lai tas smuk, un tad kaut kā līdz ar to mums izveidojās arī šī kopiena, kurā principā katram ir kaut kāds tas savs ne uzdevums gluži, bet katram ir tā sava stiprā puse. Un šeit var redzēt arī, jā, kad šīs bija tas pirmais moments, kad man bija iespēja arī pateikt paldies. Un pagastu svētkos mēs arī teicām paldies par to, ka tiešām šīs dāmas ļāvās un joprojām ļaujās un gan sapņo, gan darbojās, gan dara un nāk ar visādiem visdulākajiem risinājumiem. Un tad notika kaut kas tik maģisks, par ko es priecājos, un tajā brīdī es saprotu, ka 2024. gada rudens, un ar šo šeit tapa bija tā, ka principā man viena no viņām zvanīja, ka mēs varam nolikt centrā traktoru. Es sameklēts, es zinu, ka es biju redzējis, ka kaut kāda darbošanās notiek, ka šos lielformātu pīlāģus veido, bet te pašā laikā īsti nebija skaidrs, vai tie ir pīlāģi, vai tas ir saistībā ar nezinu, valsts svētkiem, Ziemassvētkiem, vēl kaut ko, bet jebkurā gadījumā tā rosība jau bija daļēji jau notikusi, un tad atkal jau visi kopā sanāca, lika, kārtoja, un man liekas, tas bija tas gads, kad likās bāc, nu jā, mēs varam. Un tad cilvēki tajā brīdī, kad tu kaut ko dari, īpaši centrā, te arī var redzēt, tur, kur ir tas traktors, ka centrā mums ir 2 veikali, vienā ēkā, un tas viena reklāma, tur principā redzam, ka tur tas laukums ir liels, un tajā pašā laikā viņš atkal ir ļoti raips, bet jebkurā gadījumā ir skaidrs, ka, kaut ko darot, gribās izdarīt vēl vairāk. Un šeit arī ir tā, ka, ja mēs sākām ar laukumiņiem, kas ir tā kā augšā, tad vienā brīdī jau mēs to darījām arī pie akmens, kas ir braucot uz Vērgali. Ja pirmā ir zīme lielā, tad pēc tam ir akmens, un tad ir centrs. Tad jā. Varu arī pateikt, ka, protams, viss nebija tik gludi. No pie akmens mums šķiet 1 vai 2 kabačus arī nozaga vai ķirbis. Un tā vienkārši ir dzīve, bet tajā pašā laikā abrīnojam, bet centrā nekas līdz šim tāds liels nav pazudis. Tad nāca valsts svētki, un atkal bija skaidrs, ka mums vajag kaut ko tādu, kas ir kaut kas tāds interesants un kaut kas tāds foršs. Un tad bija tā doma, ka iesaistīt skolu bērndārs, ka varētu veidot rociņas un viņas tā kā kopā, kas ir kā samīļot, gan Vērgali, gan Latviju kā tādu, gan tīri simboliski līdz ar to veidot šīs virtenītes. Protams, tad, kad virtenītes izveidojās dzīvē, viņas varbūt izskatījās mazliet savādāk nekā sākotnēji likās, ka tas varētu izskatīties. Runājot par to, ka vai cilvēkiem patīk, bet vienmēr ir kāds, kuram liekas, ka šīs lietas var izdarīt savādāk, labāk, un tas ir kaut kas cits, un vai tiešām tā vajadzēja, jo, piemēram, arī uz tiem pašiem pagastu svētkiem, tad, kad mēs bijām izlikuši šīs sapņķērājas, mums bija 1 vai 2 ar melnbaltiem toņiem. Tad bija cilvēks, kas mums nāca klāt teikt, ka varbūt, ka tā nevajadzētu, un ka tas nav tā kā labi. Un tad šeit atkal bija stāsts par to, kad es jautāju, kāpēc mēs salikām tās nocirstās rokas, ka tas izskatoties tā diezgan divdomīgi. Tad tā brīžam tu tā dari un domā, jā.
Nu, varbūt kādam tās ir nocirstas rokas, bet nu, tu tā kā centies skaidrot, un kaut kādā mirklī tu saproti, ka ir jāveic šis skaidrojošais darbs, un kaut kādā mirklī liekas, nu, bet neviens jau nav aizliedzis. Nāciet, nāciet, iesaistieties un dariet. Bet, jebkurā gadījumā, nu, jā, nu, ar visu kaut ko mēs saskaramies. Nav jau tā, ka viss ir rožaini un ka viss tikai sajūsmā sauc savu foršu radošā vērgalu. Jums viss izdodas. Daudz kas nāk ar diezgan, nu, arī ar to smeldzi par to, ka, nu, kādam varbūt liekas, ka mēs darām bišķi par agresīvu vai bišķi par daudz, kā rezultātā arī tas nav labi, acīm redzam. Un tad pagājušo gadu mēs noslēdzām arī grandiozi. Mēs noslēdzām viņu ar, bija tāds kā pasākumu cikls, Ziemassvētku dāvana brīnumlāde arī šogad būs, bet būs tikai uz 2 dienām, kur mēs aicinājām visus vietējos, gan tos, kas darina, rada vai kas kaut ko mājās veido, ka šī ir tā iespēja, kur viņi var nākt pārdot to savu preci, produkciju vai izmēģināt savas tirgošanās prasmes. Tas ir viens. Un otrs ir arī veidojām arī dekorācijas. Un tad tā doma bija tāda, ka ir skaidrs, ka kaut kādā mirklī jau vairs nepietiek tikai ar to, ka mēs paši darām, un ka mēs meklējam, un bieži vien arī ļoti, es nezinu, kāds būtu pareizais vārds. Nu, atsaucība nevienmēr ir liela. Lai neteiktu tā, ka bieži vien tā ir ļoti maza, tad, kad tev tiešām vajag palīdzību, ir situācijas, ka to ir ļoti grūti atrast, un pēkšņi nevienam nekā nav, un pēkšņi nevienam neko nevajag. Bet tajā pašā laikā ir atkal tas ļoti lielais uzmundrinājums, ka mums ir tādi fani, kas mūs tiešām atbalsta gan materiāli, gan finansiāli pie katras iespējas, un katrs 10, 50 eiro, tas ir liels wow. Un jā, un tad šis bija tas gads, kad mēs domājam, ka ir jādomā arī par to, kā nopelnīt naudu, ka mēs sākām par to domāt. Un tad mēs izveidojām fotostūru kultūras namā uz skatuves. Un tad mūsu meitenes, kas ir fotogrāfs, tad veic fotosesijas. Mums bija arī radošās darbnīcas. Un caur to mēs tā kā aktualizējām šo tēmu, kad nu, kaut kādā veidā ir vajadzīgs arī šāda veida atbalsts. Nu jā, plus mīnus tieši tā arī beidzās gads. Bija skaidrs, ka mēs esam nu, jau apauguši ar mantām, apauguši ar visu kaut ko. Un bija skaidrs, ka ir jādibina biedrība. Un mēs jau rudenī principā bijām sanākuši kopā un jau pie šī secinājuma nonākuši, un biedrību mēs bijām nodibinājuši. Jo oktobrī mēs nodibinājāmies, un tad mēs izdomājām, ka mēs cīnīsimies arī par sabiedriskā labuma organizācijas statusu, jo šobrīd mēs īrējam telpas no pašvaldības, jo mums vajadzēja kaut kādu kaktiņu, pirmkārt, kur pašām darboties, jo ir skaidrs, ka regulāri pārvākties no vienas telpas uz otru, vai tad, kad tev vajag kaut ko paveikt ilgākā laika periodā, nevienmēr tu vari to izdarīt, piemēram, tās pašās kultūras nama telpās, ja šeit nāk pasākumi vai mēģinājumi, tad kā tu atnāc, tad tev viss ir jānovāc, atkal viss ir jāliek no gala. Otrs ir atkal tas, ka nav tās vienotās vietas, kur tomēr viss salikt, un tad mēs tikām pie mazām telpām, kur, pateicoties sabiedriskā labuma organizācijas statusam, mums nav jāmaksā nomas maksa, bet, kā mēs tagad smejamies, mēs labāk maksām nomas maksu nekā komunālos pakalpojumus, jo komunālie pakalpojumi arī ziemā sanāk, diemžēl, bet diezgan sālīgi. Nu jā, un tad pienāca 25. gads, un tas ir šīs gads. Domāju, ka tie, kas redzēja sākumā, kā mums gāja ar tām lieldienām, tad šī gada lieldienas jau ir krasi jau mainījušās. Protams, ir lietas, kuras ir mainījušas vienkārši savu atrašanās vietu. Tad kopā mēs arī mācījāmies un veidojām gan krokusus, gan pūpolus, un principā arī tie tagad ir mūsu tādā resursu glabātuvē. Un tad mums Vērgalē atgriezās viena meitene, kurā strādā par šuvēju, un
tad tā viena mūsu cita trakā meitene sastāstīja, ka mums vajag zaķus. Un, nu, tur ir tā, ka reizēm es nesaprotu, kā tas viss notiek, bet cilvēks parunā ar vienu cilvēku, parunā ar otru cilvēku, tad ir čatā idejas, tad ir vēl kaut kas, viss izdomā, kā vajag, un tad meklē risinājumu, kā to darīt un dabūt gatavu. Un tā kā kaut kādas lietas mums jau bija, tad, protams, kaut ko mēs skatījāmies, ko mēs varam no tā, bet te pašā laikā ir skaidrs, zaķiem mugurā bija tur kāda labā blūze, kāda zābaki, kaut kas, kas pēc tam bija jādod. Un labā ziņa, ka viss, nu, kaut cik arī ir saglabājies un kam bija jādod. Man liekas, ka tie arī to paņēma atpakaļ, bet jebkurā gadījumā zaķi bija mūsu šī gada sensācija. Un tas bija tas brīdis, kad mēs sapratām, ka jā, mēs jau ar iepriekšējā gada Ziemassvētkiem, un mēs to lielo vainagu, kurš ir principā 3 metri diametrā, tikai tīri diametrs pa iekšpus, kas nozīmē, ārā viņš ir vēl lielāks, ja tad, kad viņa saptiņas un plus vēl viņš ir bišķi piepacelts. Un tajā reizē tas bija pret skolu, tur, kur viņš ir šogad, to jūs redzēsiet tālāk. Bet, nu, ka mēs sapratām, ka, nu jā, mēs jau aizgājām uz tādām lielām un varanām lietām, un šeit arī jāsaka tā, ka, nu, principā, finieris atkal, finieris ir mūsu labākais draugs, mums ļoti patīk finieris, bet, jā, tas finieris ir tā lieta, ko mums arī visvairāk vajag. Un tad nākošais, kur es teiktu, ka meitenes pārspēja paši sevi, un es pat nesaprotu, kā tas viss beigās. Es droši vien, ka ļoti bieži varētu teikt, ka es nesaprotu, kā tas viss gal galā notika, bet arī bija tā, ka bija ideja. Tad mums uzrādījās arī viens kungs, kurš mums nu, jau ir pievienojies, jo jūnija sākumā viņš pārcēlās uz Vērgalu, kā rezultātā viņš atjaunoja mums slādes, kuras mēs arī šeit varam redzēt ļoti skaisti. Viņš mums palīdz ar tīri tādām tehniskām, praktiskām lietām, un šobrīd viņš jau ir arī ļoti aktīvi meties pie dekorāciju izgatavošanas, jo pats viņš aizraujās ar galdniecību, kā rezultātā šobrīd jau ir tā, ka es nezinu, kas ir trakāks tās atsevišķas dolās meitenes, kas ir tajā radošā Vērgalē, vai tas ir tas kungs, kas mums ir pievienojies. Tā kā, nu jā, un Vērgals pagasts svētki iepriekšējā gadā nebija. Šogad līdz ar to mēs gribējām, lai tad viņi ir ar daudz lielāku vērienu. Un tas, ko mēs tā kā paši priekš sevis arī esam iemācījušies, ka tomēr ir jāskatās, kā tos resursus, kas mums ir, izmantot, atkārtot. Un te var redzēt, ka lielajiem tauriņspāniem ir piepulcējušies mazāki, un vēl ir arī vēl mazāki, kas ir no cita materiāla. Tad mūsu arka ir ieguvusi gan ziedošu apveidu, gan mums ir klavieres, kuras arī bija tas interesantais izaicinājums, kā viņas dabūt ārā no bērniņiem, pēc tam vēl pārkrāsot, lai krāsa turās un kā viņas vispār kaut kur pārvietot. Jo kā tie, kas ir nesuši klavierus vai tiem, kam ir klavieris, mājās zina, ka tas nav vienkārši process. Un jā, un tad uz Vērgales pagasta svētkiem, kas šogad norisinājās jūnija sākumā, visi bija dzīvajos ziedos tā, ka vienkārši acis burtiski, nu, tur asaras acīs no tā, cik skaisti, un pašā laikā tas apbrīns, ka tas viss ir dabūts gatavs, un katru reizi lielākais tomēr ir tas tā paša spēku un iniciatīva. Un šeit bija arī, es nepastāstīju, ka jau dārza svētkos arī par tām naudiņām domājot, izdomāju, ka vajadzētu cept badu pankūkas. Aizgāja labi, īpaši tiem, kur stāvēja visu dienu no agra rīta līdz vēlam vakaram pie pannas. Viņi saprata, ka nevar apmierināt šo piedāvājumu, jo piedāvājums lielāks nekā pannas spēja izcept. Tad šai gadā jau mums bija vesels stends ar dažādām lietām, gan arī pašu radītām, gan arī tās pašas iecienītās badu pankūkas. Bet šī bija tā reize, kad kopiena nāca kopā, un šeit bija arī mednieku biedrība ļoti aktīvi iesaistījās gan ar aktivitātēm, gan ar medību virtuvi, varētu tā teikt. Paralēli notika šautriņu metēju klubam, notika šautriņu metēju čempionāts, un sporta pārvalde iesaistījās. Viņiem bija atkal sporta aktivitātes, kad principā šī gada pagastsvētki noteikti bija tas, kur es teiktu, ka sanāca kopā ne tikai tie, kas ir tie radošie, bet arī tomēr, kad
ka tā sajūta, ka tajā brīdī, kad tu dari un kad tu dod sabiedrībai un domājot par to, ka tu dodi vairāk nekā no tevis patiesībā prasa, ir skaidrs, ka arī citi ir daudz vairāk un atvērtāk iesaistīties. Jo es saku, ir kaut kādi brīži, kad ir baigi grūti lūgt, un kaut kādā mirklī liekas, nu vai es tiešām esmu spējīgs to darīt. Un tad, kad es skatos atkal uz tām lietām, ko mēs darām un ko es daru, un tajā brīdī, kad es saprotu, ka es jau to nedaru sev, nu, ne jau tikai man tur tās klavieres ir vajadzīgs, ne jau tikai man tur tie ziedi, bet tajā pašā laikā tas ir tas viss, kas kopā mūs veido. Un es nezinu, kuram bija šī doma, bet noteikti meitenes, es redzu dažas, kuras varētu pateikt, ka tā bija manējā vaina, ka mēs piedalījāmies māju kafejnīcas dienā. Tas bija piedzīvojums tāds, ka maz neliekās, jo jebkurā gadījumā mēs izdomājām, ka mēs to varētu darīt Dīķmalā, jo Vērgals centrā ir dīķis, kā rezultātā mums ļoti daudz arī makšķerē, un arī makšķernieku biedrība ir jauni puiši, kas ir aktīvi. Un tad bija tā doma, jā, kad varētu piedalīties māju kafejnīcas dienā. Paldies Dievam, tikai vienu dienu. Un tad arī tur tapa gan dekorācijas speciāli šim pasākumam, gan savilkt, kā var redzēt, gandrīz vai centrālajā bildē mums bija 1, 2, 3, 4, 4, 5 veidu plītiņas, uz kurām tika gatavots. Un tad tika izmantoti galdi, tika atrasts telts no vietējiem, un tad tika atrasts vēl viss kaut kas. Un tad tā darbošanās bija liela, un patiesībā arī atsaucība bija liela. Un tas bija patiesībā ļoti smagi, jo tas bija ļoti traks ieguldīšanās darbs, īpaši ņemot vērā, ka tā bija viena diena, bet jebkurā gadījumā tas bija tā. Tagad, skatoties, liekas, ka tā bija arī tāda ļoti laba un liela pieredze par to, kā tas tomēr notiek un ka šādi procesi, lai cik ļoti mums negribētos, nu, ir forši meklēt šos veidus, kā vēl sevi realizēt, jo, redzams, arī šeit mums bija mūsu preču stendiņš, kurā arī varēja iegādāties šīs lietas, bet mums uznāca lietus, līdz ar to daudz kas izmirka, tai vienā brīdī viss mūsu rotaļlaukums ar spilveniem un viss kaut kas, nu, tur gāja mums raibu, un tas nogurums pēc tam bija milzīgs, bet te pašā laikā arī gandarījums liels, jo cilvēki arī tiešām pozitīvi atsaucās, kas noteikti ir arī tas, kas principā mūs motivē darīt tālāk. Ne jau mēs esam atnākuši līdz rudenim. Rudenī bija skolas laiks, un tas, ko es ar šo arī vēlos pateikt, ka tiešām mēs, ja mums uz vasaru bija šīs konkrētās lietas, kuras mēs tā kā bijām izvietojuši, un ir skaidrs, ka ne viss ir vienkārši pārvietojams. Ja ar Vērgals uzrakstu vēl var pārnest pa vairākiem, tad klavieres tur paliek, tu vienkārši viņus pielāgot tam, lai ir vismaz uz šai gadījumā šis ir septembris, 1. septembris, un lai ir tā noskaņa uz šo. Un pēc kaut kāda laika, man liekas, mēs arī visu šīs ārā dekorācijas lielā mērā noņēmām vispār nost. Lai gan to mēs redzēsim līdz nākošajā slaidā, jo tad es atcerēšos, kāds bija nākošais pasākums, jo ik pa laikam tie notikumi ir daudz. Nu jā, šeit ir stāsts par to, ka kā biedrība mēs arī tomēr cenšamies arī meklēt risinājumus, kā papildus piesaistīt finansējums, un viens no tiem bija radošās dienas Vērgalē, kur mēs aicinājām. Šeit gan ir redzamas tikai fotogrāfijas no vienas grupas, tā ir pirmā diena, un mums bija 2 radošās dienas, kuru laikā notika 3 dažādas meistarklases. Varēja veidot Mairits Vanagas vadībā tādu kā rudens ziedu dekoru kastītē vai podiņā. Tad bija pērlīšu rotu darbnīca, un tad Agnes Sakarfelds vadībā bija batikošana. Un te darbošanās notiek mūsu telpās, un tas principā arī bija tāds 2 ļoti radoši pilnas dienas ar ļoti foršiem cilvēkiem. Pateicoties projektu finansējumam, apmeklētājiem darbnīcas bija bez maksas, un mums bija iespēja tikt pirmkārt pie kaut kādiem materiāliem, kur mums palika arī tālāk savām citām vajadzībām.
gan arī kaut kādā veidā, nu, es tā kā mudināju vairāk tās meistarklašu vadītājas tiešām padomāt arī par sevi un tomēr šo naudiņu bišķi paturēt, bet tas, kas ir laikam šiem radošajiem cilvēkiem, ka tu gribi dot, un tu, tā, kad tu esi sācis dot, tu tikai dod, un mēs ļoti daudz ko dodam. Un tad, tāpēc reizēm ir kaut kādi tie atkritieni, kad ir kaut kādas krīzes situācijas, tad tas paliek, nu, tas ir tā baigi sāpīgi, jo, nu, arī, ja ir kaut kādas tās pašas replikas par tām pašām dekorācijām vai par jebko, tu viņus uztver daudz asāk, tāpēc, ka tev liekas, tu tā tērē savu laiku, savu enerģiju, savus resursus. Un, ja kaut kādā mirklī ir tie, kur vispirms bļauj un tikai pēc tam apstājās un paskatās, kas tiešām ir un kā tas tiešām ir rezultējies, tad ir tā, ka man brīžiem liekas, nu, priekš kam mums to vispār vajag. Un īstenībā mēs jau esam diezgan jauni, 24. gada rudens, tā kā mums ir tāds gadiņš rastīt. Šeit mēs jau esam iekāpuši novembra noskaņās. Šeit pamainījās šis tas no dekorācijām pamainījās. Saktas pamainīja savas vietas. Ik pa laikam mēs cenšamies arī citus Vērgales pagasta ciemus tā kā atdzīvināt, bet šobrīd vēl tā kapacitāte mums nav tik liela, lai tas notiktu regulāri. Bet tik pa laikam mēs kaut kur arī padalāmies ar šīm dekorācijām, izliekot vēl kādā vietā. Tā saktas 4. maijā bija aizceļojušas uz Sarēķiem un uz Ziemupi. Šeit gan ir nu, jau lielākā daļa atgriezusies mājās, un šī gada vadmotīvs mums bija šie kroģi. Kroģu. Līdz ar to tur atkal bija vesela darbošanās par to, kā šos kroņus grieza ārā, slīpēja, gruntēja. Bija vesela darbošanās diena vai pat divas laikam. Beigās, kā viņas krāsoja, nāca kopā un runāja un plānoja. Un tad uz šiem svētkiem mēs izveidojām, mēs viņu saucam par kubu. Tā ir tā vieta, kur ir iekarnātā šī Latvijas karte, ko mums principā arī kubu un Latvijas karti mums veidoja arī tas mūsu vienīgais vīriešu kartes pārstāvs, kas šobrīd ir tāds aktīvais radošās Vērgales biedrs. Un tad ar to domu jau, kā mēs ar viņu spēlējamies tālāk. Un tagad mēs esam jau nonākuši pie šī gada beigām. Tas ir tas, kā Vērgala izskatās šobrīd. Mēs atkal esam atgriezušies pie zīmes, un atkal zīme ir rotāta ar rotājumiem, un ir kubā ir šie zvēriņi. Zvēriņi īstenībā bija arī pagājušā gada Ziemassvētkos. Dīvainā kārtā nevienu bildi ātrumā nesatiku, bet šeit jau zvēriņiem ir ģimene. Ja tur pirms tam bija viens briedītis, tad tagad te jau ir veseli 4 briedīši. Grūti redzēt te pirmajā bildē, bet man liekas, ka tumsas bildītē to var redzēt. Mūsu lielais vainags ir nomainījis savu atrašanās vietu un ir tagad, principā, redzams gandrīz iebraucot, nu, kur ir norāda par ciemu robežām. Un tad lielā seglas vietā, kas bija tāds mūsu šī gada laikam lielākais jauninājums, jo mēs kaut kā mēs savā starpā vienojāmies, ka mēs šogad neliksim lielo centrālo egli, bet mums ir vairākas maziņas, un tur brauc īpašais Vērgales ekspress. Nu, viņš gan nebrauc, bet tas ir šis vilcieniņš, kurš principā arī ir veidots no A līdz Z, nu, radošās Vērgales darboņu rokām. Nu jā, un viss šis ir tas stāsts par to, ka tad, kad tu esi sācis darīt, ir ļoti grūti nedarīt. Kaut kādā mirklī, protams, kad tu saproti, ka tu tam velti ļoti daudz laika, īpaši tie cilvēki, kuri mums ir vairāk tādi cilvēki, kurus es vienkārši abrīnoju ar viņu darbu spējām, ar to viņu, nezinu, vai to sauc par struktūrētību, vai brīžam māksliniecisko nekārtību, saplānot visu tā, lai viss, kas notiek, notiktu laikā, lai viss būtu gatavs, lai viss būtu izdomāts. Mēs, protams, tāpat nākam kopā, noliekam gan termiņus, gan arī tieši tāpat, kā jūs teicat, mēs arī skicējam, mēģinam domāt, kā apmēram kas izskatīsies. Un, protams, ka dzīvē viss ir savādāk, bet lielās līnijās tomēr ir ļoti liels prieks un gandarījums, ka
ir savākušies patiesībā tik dažādi cilvēki, kas spēj rast viens otrā šo atbalstu un šo motivāciju darīt. Jo tas, ko es esmu sapratusi, es sen būtu atradusi iemeslu, kāpēc kaut ko varētu nedarīt. Jo nedarīt tas ir visvienkāršākais. Bet tajā brīdī, kad tu redz, ka vienam nolaižās rokas, tad tu jau esi tas, kurš atkal viņus atros. Un es saku, nē, mēs varam, mēs tur ejam, mēs varam izdarīt to, mēs varam izdarīt to. Labi, nedaram šoreiz to, bet daram tā un tā. Vai nedaram, neejam tur, ejam tur. Nu, kad jebkurā gadījumā tas stāsta par to, ka tas ir no vienas puses, tā ir kaut kāda ļoti liela misijas apziņa. Un noteikti kaut kādā mērā tai ir jābūt, jo no tā kaut kādā ziņā ir atbildība. No otras puses, man gribētos ticēt, ka mēs to darām, tāpēc, ka mums tas tiešām patīk. Un kad tas ir izaicinājums un tā ir iespēja jebkuram atrast un realizēt tās idejas, kuras viņš varbūt savādāk arī nerealizētu. Un ik pa laikam es arī atgādinu savai komandai par to, ka jā, nu jau mums ir ļoti daudz, par ko mums ir jādomā, par ko mums ir jāuzņemās atbildība, bet galvenais tajā tomēr atrast to prieku, jo, ja nav prieka, un ja te uz to ar tādu nolēmtību, ka tas ir tagad kaut kas tāds, kas obligāti, tad ir skaidrs, ka kaut kādā brīdī, nu, tas sāks šķobīties. Un ņemot vērā, cik šobrīd mums visi kā ir daudz, ir skaidrs, ka man baid šis mirklis. Jo, nu, parasti jau saka, nevajag piesaukt, bet tajā pašā laikā man liekas, ir skaidri jāapzinās, ka mēs kaut ko radām. Mēs šobrīd jau, nu, es teiktu, mēs jau diezgan stabili darbojamies. Tajā pašā laikā mums ir diezgan daudz arī stabilu, nu, šo saistību, par kurām mēs arī tomēr esam atbildīgi. Viens ir skaidrs, mums nāk rēķini, ir skaidrs, mums nāk kaut kādas citas lietas, un tu kaut ko esi iesācis, un vienkārši, nu, ir jāiet un jādara. Tā mēs te vērgalē darbojamies, sekojiet mums Facebookā un Instagramā, jo katrs sekotājs arī uzreiz ir tāda, katra sirsniņa reakcija, komentārs tomēr ir tas prieciņš, un kā mēs sakam, nu, droši vien, ka mēs tā nesakam. Tas uzskats, kā ir, ka jebkurā gadījumā, tad, kad mēs redzam, ka mūsu dekorāciju fotogrāfijas tiek izmantotas novada, nezinu, tur pasākumu vākiem vai kaut kādām šīm titulu bildēm, tad tu saproti, ka mums atkal ir izdevies. Un tāpēc mums ir ļoti liels prieks, ka mums ir mums ir divas meitenes, kas fotografē, pārstrādā to pēdējā laikā dara viena, bet jebkurā gadījumā mums ir šie cilvēki, kas var šīs bildes uztaisīt, kā rezultātā mēs varam smuki parādīt, kā pie mums ir. Un es pieļauju, ka tas ir nemazāk svarīgi par to, kā vispār kaut ko darīt un radīt. Jo mēs katrs varam, protams, savam priekam, savai sajūtiņai mājās šīs lietas veidot, bet, ja tu par viņām vari pastāstīt, tu tās vari parādīt, un tā jau ir pavisam cita jauda, un arī, nu, tā ir tā iespēja mūsu stāstu nest tālāk, un mums ir ļoti liels prieks, ka mēs to varam. Nu, tā, īsumā. Stundas īsumā. Nē, nav stunda. Paldies. Daina, man uzreiz jautājums, jūs no savas puses jūtat to, ka tā kā tuvāki un tālāki kaimiņi ir pamanījuši jūsu skaistumu, ka viņi nu, tiešām tā apzināti brauc pie jums ciemos, mēs un tagad Ziemassvētkos nu, iztaigāt visas tās jūsu skaistās vietas, lai dabūtu sev bildes no katras vietas vai lieldienās, vai tagad bija rudenī, un jums tās vietiņas, kuras jūs dekorējat, ir daudz, un jūs tiešām tā kā veidot tādu skaistu pastaigu taku, un, jā, katrā ziņā visi esat pamanījuši šo kaut kādu tieksmi atbraukt pie jums un piedzīvot šo skaistumu no citurienes. Jā, mēs jūtam, jo patiesībā ir tā, ka pirms tam mēs to tā arī nebijām ievērojuši. Varbūt vienkārši mēs arī tik daudz nevērojām tos cilvēkus. Bet šobrīd ik pa laikam tu mani, kad tā pašā nedēļas nogalē, kad tu kaut kur izbrauc cauri centram vai ej, un tu skaties, reku, tur tāda ģimenīte staigā un šī tāda ģimenīte staigā, un viņi fotografējas. Jāsaka gan, ka
īpaši daudz mēs pie šīm bildēm netiekam, jo joprojām cilvēki vairāk vai mazāk to dara savam prieciņam. Bet tie, kurus mēs noķeram, mēs vēl labprāt arī dalāmies un paši savai iedvesmai to paņemam, jo tas, ka ir arī tas apkārtējo cilvēku neuzstādījums, bet tas lielais jautājums par to, ka, nu, diez, ko te tā radošā vērgala būs izdomājis šogad, nu, tas arī ir. Vai šoreiz, un tad tā īsti nesaproti, kurā brīdī, nu, cik daudz, lai nebūtu tā, ka, nu, paši lec. Nu, mēs gan lecam, man liekas, augstāk nekā mēs varam uzlikt. Bet jo augstāka latiņa, jo augstāk mēs arī uzlicam, bet ja mēs viņu nesasniedzam. Bet, protams, ņemot vērā to, ka nu, tā arī ir, kad šie skaistie vides objekti piesaist cilvēks, kuriem mēs esam šī vispār pirmā pieredze vērgalē, un tur līdz tam nav bijuši. Vai jūs esat domājuši, vai saredziet arī tādu no to potenciāli, ka ar to rādīt un stāstīt, kas vēl pie jums notiek kādas vēl brīnišķīgas lietas, cilvēki, radītāji. Tā kā veicināt arī kaut kādas šīs lietas, ko mēs vienmēr, kad runājam par turismu, kas svarīgi attīstīt turismu, un tad mēs mēģinām, jo mēs zinām, ka tad tas pavilks līdz to, ka cilvēki iespējams tērēs vairāk naudu, iegādāsies vietējo ražotāju produkciju, vai jūs kaut kur tā kā šo saitīt arī esat mēģinājuši izmantot, vai saredziet, ka nākotnē tas tā varētu būt tāds labs veids, kā palīdzēt. Ir tā, ka mēs arī paši, nesaku, ņemot vērā, ka esmu pasākumu organizators, līdz ar to, nu, man jau arī tie notikumi kaut kādā mērā, protams, kad ir svarīgi, lai kaut kas notiek, un nevienmēr tu to var izdarīt, tāpēc, ka tu saproti, ka tev finansējumu tam vienkārši nav. Un tad ir tie risinājumi, ko mēs šobrīd arī caur biedrību tā kā meklējam un pielāgojam. Mēs esam iesākuši muzikālos bērnu rītus mazākajiem bērniem. Tas ir bērniem vecumā no kādiem 4 līdz 8 gadiem, kas ir tas vecums, kur principā man tā baigi nekas nenotiek. Tad ir tā, ka savu reizi mēs arī līdz ar to esam kā atbalsta platforma pasākumiem, kuriem ir nepieciešams šis atbalsts vai iespēja, lai viņi realizētos. Mēs tieši caur šo arī biedrība ir tāds atbalsta plecs, varētu tā teikt. Jo jebkurā gadījumā tas stāsts ir par to, ka es domāju, ka mēs ar savu darbošanos noteikti nesam pienesumu arī vietējai ekonomikai, jo ir skaidrs, ka tāpat tās, ja cilvēks ir atbraucis uz Vērgalu, viņš arī aizies tepat uz veikalu, kas ir vietējais veikals un vietējais ražotājs. Es zinu, ka muzeja vadītāji arī vedot ekskursijās, stāstot, rādot, un ja ir šīs dekorācijas, tad noteikti arī piemin, ka tā ir tāda vietējā iniciatīva, un tad savu reizi kaut kur arī pamana tās atsauksmes, tas ir ļoti liels prieks. Un ir arī skaidrs, ka ir ļoti būtiski izcelt to savējo un to vietējo. Man domāt, ka jā, mēs noteikti arī vēl vairāk stāstīsim un rādīsim, vismaz centīsimies. Jo arī tā vieta, kur mums ir telpas, tur mums arī veidojās jaukas sadarbības. Vērgalē ir arī tāda lieta kā izdevniecība Zoldners. Viņi ir grāmatu izdevēji, viņi tulko un izdod grāmatas. Un tad, piemēram, mums pietrūka mūsu telpu uz radošajām dienām, tad mēs tā kā bišķiņi pie viņiem. Un līdz ar to tas nozīmē, ka cilvēki atkal redz, jā, ir kaut kas tāds, un tas tepat Vērgalē ir pieejams. Paldies, un varbūt ir kāds mazais ieteikums tādam ātram skaistumam, ko var radīt ik viens. Ja teikt, esmu tik attupusies, ka mums nedzīvo jaunolainais izjām, saprot, labi, tā nav taisnība. Mums šeit ir pašvaldības radīts, tur gaismaņu virtenīs un tāda liela spoža arka ir vakarā uzlikta. Bet es izdevu saprotu, ka kaut kā tumši un skumīgi. Kas ir tas, ko tu vari ieteikt, ko es varu paspēt, ņemot vērā, ka šodien jau ir trešdiena, līdz svētkiem pēlam pusotra nedēļa, ko es ar saviem cilvēkiem varētu ātri sadomāt, salikt, ņemot vērā, ka, piemēram, budžeta nav kā vienmēr, varbūt kādam ir noliktavās vai pagrabos vai šķūnīšos, kaut ko tādu vieglu, ātru un, jā, bet efektīvu.
Nu, to tā grūti ir uzreiz, jo es saku, ka mēs arī skatāmies no tiem resursiem, kas mums ir pieejami, un kaut kādā mirklī tu vienkārši ejot jau pa veikalu, vai, piemēram, zinot, ka nāk konkrētie svētki, tu jau ļoti apzināti skaties gan tos pašus internetu, gan dažādos portālus, un jau sāc pirkt lietas, kuras tu zini, ka visticamāk pēc tam tu nodosi kopējam labumam, lai mēs radītu šīs skaistās lietas. Bet, nu jā, nu šis ir tas laiks, kad ar tām lampiņām ir visvienkāršāk kaut kādā ziņā, bet tā pašā laikā ir arī skaidrs, ka ne visur ir elektrība. Un, jebkurā gadījumā, tad, kad mēs gribam gaišumu, mēs visbiežāk arī domājam uzreiz par kaut ko tādu, kas spīd. Es pieļauju, ka ir ļoti elementāra lieta, tas pašs lukturīšus var veidot, vai tās ir burciņas, vai tās ir kaut kādās lielākos ietveros, ko tu vari atrast kaut kādā veidā. Tās pašas mazās eglītes, kā dekoratīvs elements, ko tu vari nolikt un iesiet kaut vai. Nu, šogad mēs ļoti asketiski esam ar rotājumiem. Un mums, ja tā ievēroja, tad, piemēram, eglītēs mēs šogad esam sasējuši baltas bankas vienkārši. Nu, kad ielikt kaut kādu akcentiņu tikai nu, ar to, kas ir. Jo, protams, var likt mantiņas, var likt dažādas lietas, un ir dažas seglas, kurās mums ir arī kaut kas košāks, bet tā pašā laikā, nu, ar vienkāršu akcentiņu to arī var ļoti daudz ko panākt. Tā man uzreiz galvā ienāca vizualizācija, tu pieminēji tos lukturīšus, ko var izveidot un izveidot tik milzīgu lukturi, kurā tas cilvēks ir tas, kas to gaismu nes. Nu, līdzīgi kā teiks, ka jums ir tās rosmes, man ļoti patīk tā ideja, ko tu pieminēji, ka mēs ar šiem noformējumiem apskaujam to pasauli. Un attiecīgi līdzīgi, kad jebkurās šajās fotogrāfijās tiekā tie milzīgie lukturi, tas tas cilvēks, kas to gaismu nes. Un droši vien tad Mm. varētu būt ņemot vērā, ka ir jau 4, bet ne tik ļoti tāpēc, ka tāds skaists novēlējums, ko varētu tā kā gan tev, gan arī klātsošiem tie, kas klausīsies pēc tam ierakstā, ka tiešām būt par tiem cilvēkiem, kas nes gaismu, gan apkārt sev cilvēkiem, gan kopienā un pasaulē, un ka tur jau tad arī jā, rodās visi šie nezinu, kukainīši, mušiņas, kuras pie tās gaismas tiecās un kuras vēlas kopā ar mums līdzdarboties un arī būt par tiem, kas rada gaismu. Tā kā tas ir, ja lai jau tāds mazs novēlējums, noslēdzot šo viedo trešdienu, un tā kā arī šī gada viedās trešdienas, un tiešām Dārnis sirsnīgs tev paldies par tavu izturību un par tavu komandu un to kungu, kuram arī rokas ir zeltā mārtas. Lai jums tad izdodas un arvien vairāk kārti apkārtējie sajūt to, kā jūs domājat, un bez jautājumiem. Tā kā saprot, kas šeit ir iekārts, un viņiem nerodas kaut kādas tādas greizas versijas par tā ir neatņemama dzīves sastāvdaļa, kad tāpēc, ja dzīve ir interesanta, mums ir tiesības interpretēt to, ko mēs redzam, to, ko mēs dzirdam, un viņu sajust katram pa savam. Bet tiešām vēlreiz liels paldies, kur arī aplaudē tie, kas ir klātesoši, noteikti tie, kas YouTube arī saliks kādas reakcijas, un lai jums visiem ir brīnišķīgi gaiši šie svētki, šis svētku gaidīšanas laiks, un izturību tiem, kuriem šis ir tāds ražīgs darba laiks, kuriem ir dāvana. Rūpjošanās, Ziemassvētku vecīši, pasākumi, vēstules, un kas tik vēl nekas tik skaisti nenotiek savukārt Ziemupē. Nu jā, un galvenais jau laikam ir tas, ka vairāk vai mazāk, man liekas, ka ir tas, ka ir jādara. Vienkārši, nu, darot to arī piesaist gan tos pašus darītājus, gan arī pats kaut kādā veidā, man liekas, redz tam visam daudz savādāk to jēgu. Jo, protams, ka savu reizi droši vien ir jāļauj kādam citam darboties, bet kurā gadījumā, nu, mēs esam tie, kas piesaistīs tos, kas būs ap mums. Un, ja mēs gribam šo vidi tādu, kādu tā, lai mums pašiem patīk, tad tieši tā mums arī viņi ir jāveido. Un tas ir tas, ko es gadu gaitā esmu sapratuši, īpaši tajā brīdī, kad tu nedzīvo pilsētās, lai gan arī pilsētās tas ir aktuāli. Bet tādos lauku ciemos, pagastos ir ļoti svarīgi iet ar nevis tikai visu laiku gaidīt, ka tev tagad kāds nonesīs tās zvaigznes no debesīm un iedos
tās lampiņu virtenes un atrisinās visas tavas problēmas, bet drīzāk pašam rast šo risinājumu un šo vēlmi. Kas tad ir tas, ko es varu dot? Jo līdz ko mēs paši dodam sabiedrībai, mēs saprotam un esam daudz līdzatbildīgāki un līdziesaistīti tajā visā, kas notiek. Un arī citi līdz ar to novērtē. Un tas ir tas stāsts, un tas ir tas, kas laikam arī man ļoti patīk darbojoties, ka man vairs nav vienai jāstāsta šis stāsts. Šo stāstu, ko mēs arī veidojam, mēs esam vairāk. Un, mēs stāstām savās ģimenēs, mēs stāstām saviem draugiem, mēs stāstām saviem paziņām, un viņi atkal šo stāstu nes tālāk. Kā rezultātā to stāstnieku ir daudz. Un, tāpēc ir ļoti svarīgi pašiem veidot šo priecīgo stāstu un būt šīm gaismiņām, kuras rada lielāku gaismiņu. Jā, paldies, Anna, par aicinājumu. Un tiešām, lai visiem ir skaists un patiesībā arī gana mierpilns un iedvesmojošs šis laiks. Neapjukt tai lielajā darbu droši vien gūzmā, kur gada beigās ir burtiski tāda neatliekama un tā ir tāda klātesoša lieta, bet jebkurā gadījumā, lai izdodas atrast to savu mierpilnumu punktu un pabūt. Un varbūt aizbraukt kaut kur apskatīties, kas kaimiņu ciemos notiek, kā tad viņi gatavojās un svin svētkus.